Lai gan laika apstākļi nebūtu no februārim atbilstoši, un vairāk atgādina pavasari, Madonas hokeja laukumā ledus vēl turās. Nu pat tur aizvadīts hokeja turnīrs, kur uzņēmīgie hokeja komandas Skandibus jaunieši rīkoja mazākajiem hokeja faniem. Uz laukuma cīnījās 7 komandas, divās grupās – bērni no 8 līdz 12 gadiem un jaunieši no 13 līdz 16 gadiem. Pasākums jauniešiem vispār kā tāds jau ceļ Madonas prestižu hokejā, teiksim, mēs attīstamies kā pilsēta un sākam nevis ar vecajiem, kā varbūt ir dažās pilsētās ierasts, kad vecākie, teiksim, brauc uz Rīgu, uz Valmieru spēlēt līgās, bet sākam ar maziem, lai mazie pierod, lai viņi saprot, kas ir kas un varbūt nākotnē varbūt mums izaugs kāda hokeja leģenda, nevar zināt. Salīdzinot ar pagājušā gada februāri, kad kupenes bija līdz ceļiem un temperatūra krietni zem nulas, šis februāra mēnesis nācis ar gandrīz pavasarīgu laiku. Tas krietni iebiedējis arī turnīra rīkotājus. Mums pirms šī visa atkušņa ledus bija šausmīgi labs, nu vienkārši, nu, beznazēji tikpat kā hallē, bet tagad atkusnis ir tāds, kā ir, bet mūsu kā teikt, lielās komandas darba rūķis, kas te strādā, tas ir laukumu uztaisījis diezgan labus. Lai gan hokejs klasiski šķiet vīriešu sporta veids, tas aizrauj nevienu vienu daļu atzimumu pārstāvi. Samantas mērķis ir startēt sieviešu hokeja izlasē, bet par to, kāpēc hokejs tik ļoti iet pie sirds, viņa nav pārliecināta. Varbūt tāpēc, ka tur ir jācīnās. Ja tev patīk cīnīties, un kā ir ar par pušiem cīnīties? Sīvi. Turnīra organizators Ivo cer turpināt tradīciju un rīkot šādus turnīrus arī turpmāk. Pagājušajā gadā arī bija turnīrs maziem. Viņš bija viens tikai, nu, posms, tāpēc arī tur sākās atkušņi. Bet šogad ir doma taisīt daudz vairāk un lielāk, lai mazie tikai spēlē. Lai ir pēc tam nākamie, kas spēlē, nevis vecie beigas spēlēt, vairāk nebūs, kas Madonā spēlē. Uzvaru U12 grupā guva Madonas viesuļi, savukārt U16 grupā tie bija Madonas nūjas brāļi. Ja laikapstākļi būs labvēlīgi, nākamais hokeja turnīrs plānots jau šajā nedēļas nogalē.